Tas darbs radās kā konkrēta atbilde vai reakcija uz konkrētu notikumu manā dzīvē. Ceļā uz skaidrību ir jābūt uz ceļiem. Un tas ir arī tas, kas tur ir attēlots, un cerams vēl kaut kas vairāk. Saistība ar mūziku ir ļoti pastarpināta un praktiski neesoša. Bet tas bija punkts, no kura tas viss domāšana par to darbu sākās. Un tas bija pēc koncerta klasiskās mūzikas, kuras pārsteidzošā kārtā bija viena. Un manī bija absolūtā kauna sajūta par to, vai es esmu radījis kaut ko tik absolūtu un tik skaistu un tik tīru un tik skaidru. Visādi, gan jēdzieniski, gan arī formā. Un manī kaut kas, kas nav mans fiziskais ķermenis, nokrita ceļos, un man bija ļoti liels kauns par to, ko es daru. Un kaut kādā ziņā tā nokrišana ceļos arī no turienes dzima. Tā sasaist varētu būt tas, ka mēs abas esam cilvēki. Un mēs abas esam izvēlējušās, vai mūs ir izvēlējusies šī valoda vai šis izteiksmes veids, kas ir vizuālā māksla. Man vajadzēja minūti, lai to darbu uzņemtu, un es novēlētu skatītājam katram arī tādā veidā to darbu uzņemt. Vienkārši viņa parāda ik katra dzīves ceļu savā ideālā, tā sakot, viņa rāpjās kā tāda būtne, drusku groteska, viņa sevi nebaidās drusku tādu grotesku attēlot, bez maz kā tāda vardīte, kura kāpi tur pa tiem plauktiem. Jā, un plauktu virkne, tur kā 10 vai vairāk tie plaukti, un viņa tīra un mazgā vai slauka tos rūpīgi un garlaicīgi drusku, nepārāk steidzīgi viņa liek kavēties pie katra no tiem plauktiem un rāpjās augstāk un augstāk un vēl augstāk, un pēc tam tāds pats ir atkal tas leju. Jautājums paliek tā, domājot, kā tad tas līdz galam ir, ko viņi liek priekšā, kur tā vai kulminācija bija vai nebija. Kad bija tā kulminācija, tas, vai viņa tikai runā par to, ka jebkas vai augšā vai lejā, vai tavs stagnācija, vai tavs zenīts, viss ir viens šā vai tā. Dzīve ir vienmuļa, var arī tā.